Līdz šim Eiropas parlamenta vēlēšanu kampaņā par lielāko intrigu gan Latvijas politikas kuluāros, gan starptautiski jau kopš vasaras tika uzskatīts divu ekspremjeru iespējamais duelis. Par to, kā lietu ministrs Krišjānis Kariņš un Eiropas komisijas viceprezidents Valdis Dombrovskis konkurēja zonās vienotības vēlēšanu saraksta līdera godu un iespēja pēc vēlēšanām ieņemt eirokomisāru amatu, runāja gan Vecrīgā, gan Briselē. Tāpēc nebija pārsteigums, ka nākot gaismā ziņām par Kariņa lidojumiem ar privātajām lidmašīnām, starp versijām par iemesliem, kā diezgan ticama tika minēta arī partijas iekšējo grupējumu cīņa. Uz tieši de facto jautājumu par šādu iespēju Kariņš gan atbildēja izvairīgi. Man tā politiski runājot, šie pēdējie gadi kopš es kļuvu par premjeru ir atkārtot ir bijuši dažādi veidi, nu tādas politiskās kampaņas arī pret mani. Es pie tā vienkārši es pieredzu, es godīgi sakot, tādā veidā nepievēršu īpaši uzmanīgi. Ja kāds domā politisko cīņu tikai nu ļaun par otru vai ko tādu, es tādā situācijā nepiedalos, es cenšos, nu, kā saka, ne tādā veidā strādāt. Atklātībā nākoties vien jaunām detaļām par Kariņa lidojumiem, līdz ar to attīstoties skandālam, opozīcija jau sākas runāt par ārlietu ministra demisijas prasīšanu. Viņam normāli jāpaiet šobrīd malā, ja viņš jau grib kandidēt, kur tur uz Eiroparlamentu vai šādas lietas, nu, ticat, līdz pavasarim nenorimsies. Jūsprāt, Kariņam būtu jādemisionē? Protams. Tikmēr koalīcijas partneri ekspremjeru aizstāvēt neraujas. Un partijas biedri pieklusinājuši Kariņu atbalstošo retoriku. Pagaidām nav zināms, kā dargo lidojuma stāsts ietekmēs jaunās vienotības reitingus, taču viela pārdomām partija varētu rasties jau pēc raidījumā, kas notiek Latvijā publicētajiem aptaujas rezultātiem, kur Kariņa lidojums ar privātiem aviorēsiem kā nepieņemumus novērtēja divas trešdaļas. Tikmēr jaunās vienotības koalīcijas partneri Zaļo un Zemnieku savienība, kuru tagad veido Latvijas Zemnieku savienība un LSDSP, Eiropas parlamenta vēlēšanas gaida krietni rāmākā noskaņā. Zināms, ka sarakstā būs vairāki ministri, saraksta līderis visticamāk būs ZZS valdes priekšsēdētājs, zemkopības ministrs Armands Krauze. Tas, ka Eiropas parlamenta sarakstā ies vairāk ministri, tas parāda mūsu attieksmi pret tomēr Eiropas institūcijām, kurām ir ļoti liela ietekme uz Latviju. Tātad ministri ir pieredzējušākie un viņi vislabāk arī varētu aizstāvēt Latvijas intereses Eiropā. Trešā koalīcijas partija progresīvie kandidātu sarakstu soli nosaukt nākamā gada sākumā, taču partijas iekšienē diskusijas jau notiek. Kā zināms, de facto saraksta galvgalī varētu būt šovasar valsts prezidenta amatam izvirzītā Elīna Pinto, kas kopš jūlija ir partijas domas priekšsēdētāja vietniece. Liela ticamība, ka sarakstā varētu būt arī šobrīd bezpartijiskais Rīgas eksmērs Mārtiņš Staķis, kurš nu pat kļuvis par progresīvo aizsardzības ministra Andras Prūda ārštata padomnieku. Kandidēšanas gadījumā Staķim būtu jāstājas partijā. De facto gan zināms, ka progresīvojos ir arī viedokļi, ka Staķis būtu jāpatopa Rīgas domas vēlēšanā. Nekomentējot potenciālo kandidātu vārdus, partijas līdzpriekšsēdētājs Andris Šuvaevs atzīst, ka mainīgo vienādojumā ir daudz. Nē, nu iespēju robežās mēs, protams, skatāmies uz šo jautājumu, kā vienu no vairākiem, no plašāku jautājumu klāstu, gan attiecībā uz 25. Gada pašvaldību vēlēšanām, gan 26. Gada saimu vēlēšanām, no partijas vadības perspektīvas, attīstības perspektīvas, tas būtu tikai normāli. It īpaši ņemot vērā, ka mēs vēlamies, lai biedri, kas kandidē, iegūst šādā veidā pieredzi šāda veida kampaņās, tas mums ir tikpat svarīgs aspekts. Nepilnu gadu koalīcijā pabijušais apvienotais saraksts, kas tagad ir opozīcijā, arī uz Eiropas parlamenta vēlēšanām dosies kā apvienība. Stāsta tās līdzpriekšsēdētājs, bijušais saimas spīkers Edvards Smiltēns. Līdz ar to sarakstā būšot gan Latvijas reģionu apvienības, gan Zaļās partijas un arī Liepājas partijas pārstāvi, prognozē Smiltēns. Šis konceptuāls lēmums ir pieņemts, līdz ar to tālāk mēs virzamies gan ar līderu izvēli, gan jau ar konkrētu kandidātu iekļošanu šajā sarakstā un strādājam pie vēlēšanu programmas. Jūs ar tiem līderiem arī varētu pats būt? Grūti pateikt. To mēs lemsim tālāk apvienotā saraksta valdes sēdē. Nu, pirms mēneša jau šādas versijas skanēja, tad tagad ir kļuvis grūtāk pateikt vai vieglāk pateikt? Nē, tas ir mans personīgs lēmums, kurš man ir jāizdara tuvākajā laikā. Saimā opozīcijā pēc vairākiem gadiem pirmo reizi nonākusi Nacionāla apvienība Eiropas parlamenta vēlēšanās ar eksperimentiem neaizrausies, un saraksta vadību visticamāk uzticēs Robertam Zīlem, kuram šīs būs jau piektās Eiroparlamenta vēlēšanas. Partijas līderis Raivis Dzintars apgalvo, ka Nacionālajai apvienībai divi no Latvijai atvēlētajiem deviņiem mandātiem būtu vidējs rezultāts. Viņi esot apņēmības pilni cīnīties par vismaz trījiem. Savu sarakstu partija sola atklāt jau līdz decembra vidum.
mēs uztam, ka lielākā sacensība būs starp divām pieejām, starp vienu pieeju, ko pārstāv vienotība, tātad Eiropas atsevišķu politisko strāvojumu interešu pārstāvniecību Latvijā un Nacionāla apvienība, kas pārstāv nacionālu interešu aizstāvību Eiropas līmenī. Tā kā sacensība mēs redzam starp šīm divām politiskajām organizācijām. Tomēr Nacionālajai apvienībai aktuālās tēmas uztur arī ārpus parlamenta opozīcijā nonākusī partija konservatīvie, kas plāno pārsaukties atpakaļ par jauno konservatīvo partiju. JKP šonadēļ atklāja savu līderu Trīnieku. Bez bijušajiem ministriem Tāļa Linkēta un Gata Eglīša tajā būs partijas ierindas biedre, dzejniece Liana Langa, kura pēdējos gados aktīvi izpaužas sociālajos tīklos, piemēram ar kampaņu Atkrievisko Latviju, kas vērsta pret krievu valodas lietošanu Latvijas publiskajā telpā. Jaunā konservatīvā partija pārstāv nacionālu konservatīvu politiku un pārstāv lielāko sabiedrības daļu, Latvijas sabiedrības daļu, kur ir nacionāla konservatīva. Uzskatu, ka nācijām ir pašām jāpieņem būtiski lēmumi par dažādiem jēdzieniem vai politiskām iniciatīvām, referendumos demokrātiskā ceļā, jo nacionālām valstīm katrai ir savu konstitūciju. Un sabiedrībām pašām ir jālemj un nekāda kaut kāda tāda gala lēmumi nedrīkst tikt uzspiesti no Briseles puses. Par nacionālajām interesēm iesāties soli arī Aināra Šlesera vadītā Latvija pirmajā vietā. Visi no saraksta līderiem ir Saeimas deputāti. Ekspremjers Vilis Krištapāns, bijusī labklājības ministra Ramona Betrāviča un Ričards Šlesers. Partijas līdera dēls, kurš pazīstams ar bēgšanu no intervijas sniegšanas. Šlesera kungs, varam uz īsu interviju? Krištapāns apgalvo, LPV iekļūšana Eiropas parlamentā nāktu par labu gan partijai, gan arī Latvijai. Ja Eiropa parlamentā ir bijis Rubiks, Ždanoka, Vesela, Mamīkins, ja, nu tad ko tad jūs gribat teikt, ka es būšu tāds pats? Es katrā gadījumā esmu vienmēr bijis cīnītājs un cīnīšos cik vien varēšu par Latvijas interesēm. Un Latvijas intereses ir diezgan lielā novārtā pamests. Neprognozējiet, ka var sanākt arī tā, ka tomēr Ričards Šlesers, nu kā jūs teicāt, iespējams uzvara dēļ, pārspējus arī šeit un pārspēju, man tas neuztrauc. Es, man vieta ir šeit Saeimā. Man jebkurā gadījumā ir darbs garantēts, tā kā es par to vismazāk uztraucos. Vēl viena Saeimas jaunpienācēja partijas stabilitātei, kas aktīvi izrunā vēlētājus krievu valodā. Eiropas parlamenta sarakstā sola sūtīt pēc neatkarības dzimušus jauniešus, tāpēc pats partijas līderis Aleksejs Rostjakovs kandidēt negrasās. Partija arī neveidošot nekādas apvienības un neuzņemšot sarakstā citu partiju pārstāvjus. Un šoreiz stabilitātei kampaņas uzsvars nebūžot uz sociālo tīklu, piemēram TikTok izmantošanu, apgalvo Rostjakovs. Jūs mūsu ikdienas aktivitātes, ko mēs pavadām reģionos, ko mēs pavadām mūsu atbalsta centros, mums viņi tagad būs pieci pa visu Latviju, tas ir vairāk nekā jebkurai partijai, ieskaitot arī vienotību varas partiju. Jūs neredzat to reālu darbu, ko mēs darām katru dienu komunicēties ar cilvēkiem un palīdzot viņiem. Dažādās valodās, mēs nerunājam tagad par segmentētu politisko tirgu, ja? Ka rezultāti, ja tā drīkst izteikties, ja? Ka rezultātā, es domāju, ka mēs panāksim vērā ņēmumu rezultātu. Ļoti labu rezultātu, tikai pateicoties tam, ka mēs katru dienu strādājam ar cilvēkiem uz zemes. Katru dienu mūsu atbalsta centri ir pilni ar cilvēkiem. No nosacītiem stabilitātei konkurentiem jau ilgāku laiku aktīvu kampaņu gan soctīklos, gan apbraukājot Latgali, ir sācis bijušais saskaņas vadītājs Nils Ušakovs. Savukārt Latvijas Krievu Savienība par līderi grasās virzīt Rīgas domnieci Innu Djerī. Tikmēr citā flangā interesanta konkurence gaidām Latvijas attīstībai sarakstā, kur būšot gan tagadējais deputāts Ivars Sijaps, gan bijušais europarlamentārietis un ministrs Artis Pabriks, gan politiskās pieredzes bagātais Viečeslavs Dombrovskis.